it the crowd to replace the rules? A distance through cells, which one self to? Sapni which rules are the same? Tiesas, šķērti, būtas, stāvi. Kas tev iemācīja, kas ir skaistums? Pasaule ir loks. Kas otrs tev mīlestības grāvi? Mīlestība ir sava. Iesākt ar pasaules galu. Vakardien bija labāk kā šodien. Man ir vēl no rītdienā. Vai būt patiešām ir brīvi? Cilvēks nevar būt tāds pats. Vai būt tāds svaists?
research skies. Nice, because sunny and fish skies. Bet zeme tiek pārskaistuma. Kas ir klusums? Ļauj man iet un kļūt par sevi. Es varētu veidot nākotni, bet jau tagad izdzies atmiņā. Neviens man par to nepateicis. Stari, putni, spalvas, lidmašīnas. Kāpēc mēnesis ir balts? Kad es izaugšu? Vai tu vēl atceries pavasari?